Jau 7. Gadu Latvijas uzņēmumiem savas darbības ilgtspēju un korporatīvās atbildības līmeni piecās jomās – stratēģijā, tirgus attiecībās, darba vidē, vidē un sabiedrībā – palīdz novērtēt ilgtspējas indeks, kas ir stratēģisks vadības instruments, kas balstīts uz starptautiski atzītu metodoloģiju. Jūs esat Latvijas izcilības pamats un mēs visi kopā šo izcilību sasniegsim. Šogad šai balvai pieteicās vairāk nekā 80 Latvijas uzņēmumi, kas ir pēdējo gadu lielākais skaits. Ilgtspējas indeksā piedalās arī valsts un pašvaldību kapitāla sabiedrības. Ilgtspējas indeksa laureāti tika sveikti 4 kategorijās – platīna, zelta, sudraba un bronzas kategorijā. Zelta godaugs ilgtspējā, no mēs sākam ar apdrošinātāju Baltā. Insurance company Balta is honored to be here among the Apdrošināšanas kompānija Balta ir pagodināta būt šeit starp sociāli atbildīgiem uzņēmumiem. Gribu pateikties visiem, kas piedalījās aptaujā un ka mums bija iespēja iegūt šo titulu. Tas mums ir ļoti svarīgi, un tas ir arī iemesls justies lepniem, bet tāpat laikā tas uzliek arī uzdevumu tāpat turpināt arī nākamajā gadā. Lai jums visiem pozitīvām emocijām pagās pagās. Apdrošināšanas sabiedrība Balta piedāvā plašu apdrošināšanas pakalpojumu klāstu. Okta, kasko ir iespēja apdrošināt īpašumu, ceļojumu, vispārējo cilvēcīgo atbildību, mājdzīvniekus, ūdens transporta līdzekļus, kredītmaksājumus, mobilās ierīces pirkumus, kā arī nelaimes gadījumu apdrošināšanu. Apdrošināšanas sabiedrība Balta ir Latvijas apdrošināšanas tirgus līderis, kas savu darbību balsta uz trim galvenajām vērtībām – godīgums attiecībā pret darbiniekiem, klientiem un sadarbības partneriem, efektivitāte plānojot, piedāvājot un nodrošinot apdrošināšanas pakalpojumus un inovācijas, domājot Latvijas sabiedrības vajadzībām un piedāvājot īpaši pielāgoties un ērtus pakalpojumus. Kā viens no jaunākajiem inovāciju piemēriem ir ērču izraisītu slimību apdrošināšana, kuru apdrošināšanas sabiedrība Balta klientiem piedāvā kopš māja. Polises cena ir 1,5 eiro gadā un tā paredz garantētu atlīdzību 400 eiro apmērā saslimšanas gadījumā. Apdrošināšanas sabiedrība Balta ir uzņēmums ar augstāko reputāciju Latvijas apdrošinātāju vidū. Apdrošināšanas sabiedrība Balta ir uzņēmums ar augstāko reputāciju Latvijas apdrošinātāju vidū, mīlētākais apdrošināšanas zīmols un jau 3 gadus tiek atzīts arī par godīgāko apdrošinātāju.